Miers, uzticēšanās, atpestīšana un pašapziņa. Šādas ar gaismu saistītas vērtības, kuras kamēr iekodējas programmā Jauna gaisma. Tajā apvienota latviešu un citu valstu komponistu klasika, kā arī spilgti jaundarbi. Bija skaņdarbi, kas koram jau ir ļoti iecienīti. Jau visu māksliniecisko vadītāju gaitā ir, piemēram, iestudēts skaņdarbs Hirmai Prejur, kas ir Sven Davids Enstrāma un Henrija Persala kopdarbs. Tad mēs pieskārāmies arī dziesmu sāktu, ka tēmai arī programmā ļoti labi integrējās Pētera Vaska savā tautā un Emīla Dārziņas Ijānas bērni, kas būs estrādā. Galvenā ideja par koncertu programmu radās mūsu mākslinieciskajiem vadītājiem Jurģim Cābulim, un viņu tieši uzrunāja Erika Vitakara skaņdarbs ar nosaukumu Lux Nova, kas tiešā tulkojumā ir Jauna gaisma. Pati programma ir diezgan izaicinoša gan psiholoģiski, gan pašā nošu materiāla ziņā. Katram koncertam ir nedaudz citādākas sajūtas, jo arī katra šī vieta, kur mēs uzstājāmies, ir ar citu atmosfēru, citu enerģiju, bet mēs jūtam šo atbalstu un mēs esam laimīgi, ka mums ir iespēja tik kuplā skaitā muzicēt, īpaši šādās skaistās baznīcās un visu būt kopā mūzikā. Vairāk nekā 30 gadu vēsturē regulāri mainās sastāvs un mainījušies arī mākslinieciskie vadītāji, kora kamēr vērtības izdodas saglabāt. Es kā cilvēks, kurš korī kamēr uz dēļiem ir nodziedājis 13 gadus, un šodien es jūtu to pašu enerģētiku. Tā ir kamēr filosofija, šī pēctecība, jaunības dzirksts, un pat tiešām katru sezonu šis sākas no jauna. Katru reizi šie jaunie cilvēki atnāk ar savu aizrautību, ar savu enerģiju. No šodienas koris pievēršas dziesmu svētku repertuāram, bet jau šajā rudenī dosies kādā aizokeāna tūrē. Šos plānus, kamēr Saime pagaidām vēlas paturēt noslēpumā. Ilva Everte, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.